Mani sauc Baiba Rozendāla. Es esmu Rīgas Stradiņu universitātes profesora, ārsts, infektologs, hepatologs, Latvijas infektoloģijas centra galvenā ārsta. Vārds ārsts jau nosaka, ka cilvēks ir sociāli orientēts, un manas prioritātes pašvaldības darbā vienmēr ir bijuši sociālie jautājumi, bet sociālo jautājumu jomā šajā sasaukumā, ja vēlētāji man uzticēsies, tad man ir trīs prioritātes. Pirmais – visa Eiropa, tā skaitā Latvija un Rīga, noveco mūsu seniori, ir, protams, jāapkop un viņiem ir jāsaņem cienīgas vecumdienas un atbalsts vecumdienās. Līdz ar to kvalitatīva un pieejama mājas aprūpe. Otra prioritāte – atbalsts ģimenēm, kurās ir bērni ar funkcionāliem traucējumiem. Tie ir dažādi gan kustība, gan garīgās attīstības traucējumi un jāsaprot, ka šie bērni aug un kļūst par pieaugšiem cilvēkiem. Un visos posmos ģimenei ir nepieciešams atbalsts. Un trešais, ko es gribētu reāli izdarīt, izveidot paliatīvās aprūpes nodaļu smagi, slimiem un dažreiz nedziedināmi slimiem rīdziniekiem.